Es visu laiku runāju par to, ka mūsu vada mūsu zemapziņas programmas, emocijas, visādi bloki, un mēs īstenībā nedzīvojam to dzīvi, ko mēs pa īstam gribam. Mēs kā autopilotā dzīvojam, ja? Bet to ir ļoti grūti redzēt. Un viens no iemesliem, kāpēc to ir tik grūti redzēt, ir tāpēc, ka mūsu fokus, mūsu uzmanība ir nemitīgi novērsta no mums uz kaut ko ārēju. Citi cilvēki, procesi, lietas notiek, nemitīgi ir uz ko pievērst uzmanību. Un mēs nepievēršam uzmanību sev vispār. Mēs neieklausamies sevī, mēs jūtam, ka mums sāp, ka ir slikti, bet tas vienkārši tā tiek izjusts kā tādā, emocija līmenī, jā, ir slikti, un ko vai ne. Un tad vienmēr jau tāpēc, ka uzmanība ir kaut kur vērsta uz kaut ko ārējo, vienmēr tad mūsu ego tendēs vainot to ārējo, to citu, kaut kādu citu cilvēku, vai ne? Valdību, kolēģi, ģimenes locekļi, visi citi vainīgi. Un mūsu ego grib būt pareizs, jo viņam ir jāsaglabā savā integritāte. Ja? Bet tas paradoks jau ir, ka mēs jau visi esam pareizi būtībā. Mūsu iekšējais kodols, tas mūsu augstākais es, viņš jau ir pareizs, viņš vienmēr ir bijis pareizs. Tikai viņš ir bijis vienmēr ļoti apspiests kopš bērnības. Sabiedrība, mūsu tuvinieki, jebkādi cilvēki, kas ir mūs audzinājuši un bijuši mums klāt, ka mēs bijām maziņi, sāka lēnām, bet nenovēršam apspiest to mūsu patieso būtību. Un tāpēc jau mēs pat nejūtam un nezinām, kas tad ir tā mūsu patiesā būtība. To ir īstenībā ļoti grūti mums saprast, redzēt un just, vai ne? Un mēs dzīvojam tādā ilūzijā. Mūsu fokus vienmēr ir prom no mums, uz kaut ko ārēju, un tur tiek atdota 100% mūsu uzmanība. Un tā mēs dreifējam pa dzīvi kaut kā, vainojot citus un jūtoties kā upuri, sliktākā gadījumā, vai arī jūtoties, ka viss jau ir labi, vai ne, un bišķi aizmirstās pa nedēļas nogali. Kaut ko padara, kādas aktivitātes, kas liek kaut kā bišķīt aizmirst to skarbo realitāti, to, kā iekšā tur tas pa īstam jūtās, vai ne? Un tad mēs tā dreifējam pa dzīvi, iztēlojoties, principā, ka viss ir ok. Bet mēs jau dziļi sirdī jūtam, ka nav. Bet tas fokus, vai ne, tā uzmanība, viņš ir nozagts non-stopā, un viņš ir vienmēr pievērsts kaut kam citam. Un tas nav viegli, tas ir grūti, tas prasa apzinātību. Bet šis te hipno coachings, ar ko es nodarbojos, un kas man pašam dzīvi ir izmainījis ļoti krasi, jā. Tas ir tas instruments, kas ir man ļāvis saprast, ka iekšā ir visas atbildes, un tālāk jau tad griežoties pie speciālistiem to visu var risināt, vai ne? Un atklāt to iekšējo īsto būtību, jo tur jau viss ir, tur jau viss gaida, lai var parādīties. Varbūt tas skan tā baigi ezotēriski vai nesaprotam, bet īstenībā tas ir ļoti vienkārši. Mums ir jānoņem nost tikai tie, kā teikt, gruži, ja, tie atkritumi, kas mums ir iedoti. Un tad mēs varam sākt spīdēt, tad mēs varam sākt just pa īstam, kas mēs esam, ko mēs gribam. Un tā ir kolosāla sajūta. Un nāc uz izaugsmesterapija.com, un es tev iedošu brīvu konsultāciju un parādīšu, kāds ir iespējams.